Sveiki, draugi! Esat laipni lūgt atpakaļ pārsteidzošajā piedzīvojumā, ceļojumā pa dzīvi kopā ar Jēzu. Es priecājos redzēt puišus un meiteņus šeit Mičiganā, tāpat arī visus tos, kas ir pievienojušies mums no visas pārējās valsts, kā mūsu paplašinātā komanda. Nākamajās programmās mēs aplūkosim ļoti nozīmīgas un aizraujošas patiesības Bībelē. Pirms uzsākam šī vakara tēmu, es vēlos aicināt Dagu Bačeloru, kas mūs vadīs šajos atklājumos. Sludinātāja Daga, kāpēc lai tu nenāktu uz skatuves? Sveiki, puiši un meitenes, laipni lūgt uz mūsu piedzīvojumu kuģa. Šis ir ceļojums pa dzīvi kopā ar Jēzu, un mēs runāsim par lietām, kas patiešām jums palīdzēs jūsu ceļā ar Jēzu. Palīdzēs jums uzzināt, kā nokļūt debesīs. Esam ļoti pateicīgi, ka jūs esat daļa no šīs programmas. Uzsāksim šo vakaru ar dziesmu Dzīve ir piedzīvojums. Es lūdzu mūsu dziedātājs nākt uz skatuves, sludinātājs Dags paņems savu ģitāru. Kāpēc gan, lai mēs visi nepieceltos un nenodziedātu dziesmu Dzīve ir piedzīvojums? Āmen! Paldies, sludinātāja Ross. Draugi, es vēlos jūs laipni lūgt šajā pārsteidzošo piedzīvojumu programmā, un pirms katras programmas mēs uzklausām kādus bērnu jautājumus, ko viņi ir iesūtījuši no visas pasaules. Tagad mēs esam gatavi mūsu pirmajiem iesūtītiem video jautājumiem, tāpēc mēs tos aplūkosim. Sveiks, sludinātāja Daga! Es esmu Adrei, dzīvoju Indijā, un mans bībeles jautājums ir, cik daudz brīnumus Jēzus paveicis savā dzīvē? Tātad jautājums, cik daudz brīnumus Jēzus paveica savā dzīvē. Jēzus savas dzīves laikā paveica aptuveni 37 brīnumus, un daži no šiem brīnumiem bija tādi, ka viņš dziedināja, vai ka viņš pavairoja maizi, vai staigāja pa ūdens virsu. Ir tā, ka viens un tas pats brīnums tiek minēts vairākos evaņģēlijos, bet tad tas tiek skaitīts tikai kā viens. Iespējams, Jēzus maizi pavairoja 2 reizes, tā skaitot visu kopā sanāk 37 brīnumi. Tas ir interesanti, ka Jēzus darīja brīnums ne tikai tajā laikā, kad viņš bija uz zemes, bet, kā jūs zināt, Jēzus veic brīnums arī mūsdienās, cilvēku sirdīs un dzīvēs. Tāpēc Jēzus brīnumi turpinās, un arī pirms viņš atnāca, viņš veica brīnumus. Labi, man šķiet, ka mēs esam gatavi mūsu nākamajam jautājumam. Sveiki! Mani sauc Aisa, man ir 11 gadi, esmu no Filipīnām. Mans jautājums ir, kā es varu koncentrēties svētbrīžu laikā? Kā mēs varam fokusēt savu uzmanību, kad lasām vai studējam Bībeli? Cik daudziem no jums ir gadījies, kad jūs lasāt vai runājat ar Dievu, bet jūsu domas kaut kur klīst riņķī, un tad jūs domājat, ak, vai es taču lūdzu? Bet es domāju par savu mājas darbu vai par to, ko teica mans brālis vai māsa, vai kādas trakas un muļķīgas lietas. Un tad jūs atopaties un sakāt, ak, vai kungs, man ļoti žēl, man vajadzēja lūgt, bet manas domas kaut kur aizklīda. Vai jums ir bijusi šāda problēma? Jūs pateicaties par ēdienu, bet nevarat sagaidīt, ka lūkšana beigsies, lai varētu sākt ēst. Kad mūsu bērni bija mazi, viens no tiem, kad mēs pateicāmies par ēdienu un pēc lūkšanas teicām āmen, viņš teica, ēdam, tagad ēdam. Viņš nevarēja vien sagaidīt, kad tā lūkšana beigsies, lai varētu sākt ēst. Un tā gluži nav lūkšana. Lūkšana ir tad, kad tu atdod Dievam savu prātu un domas, un tas ir normāli, ja dažreiz jūsu domas kaut kur aizklīst, bet jūs tās atvedat atpakaļ. Kad jūs bijāt mazi, dažreiz bija grūti kontrolēt, ko jūs domājat vai ko jūs sacījāt, un viena no pazīmēm, kas liecina par to, ka jūs pieaugat, ir tā, ka jūs arvien vairāk un vairāk kontrolējat savas domas un rīcību. Tā ir zīme tam, ka esat nobriedis. Jūs vairs nesakāt visu, ko domājat, jūs padomājat pirms tam un tad sakāt. Un lūkšana prasa treniņu tieši tāpat kā vispārējais dzīvē. Kad jūsu domas sāk aizklīst, pagrieziet tās atpakaļ un paliks vieglāk.
Vai jūs esat kādreiz veduši savu sunu pastaigāties? Viņš ik pa laikam grib kaut kur aizskriet un tad velk tevi aiz pavadas. Bet līdz brīdim, kad viņš iemācās sadzirdēt un palikt ar saimnieku pastaigas laikā, tāpat jūs varat iemācīties arī savu prātu palikt pie skolotāja. Kad jūs lūdzat un lasāt viņa vārdu, nekļūstiet mazdūšīgi, ja jūsu domas mazliet aizklīst. Tas notiek ar visiem, tikai pagrieziet tās apakaļ. Labi, sako nākamais video jautājums. Sveiki, mans vārds ir Filips Simons. Es dzīvoju Merilindā un man ir 11 gadu. Mans bībeles jautājums ir, kā ir iespējams zināt, vai Dievs vai Sātans runā uz tevi? Viņa jautājums ir saistīts ar tām domām un iespaidiem, kādus mēs saņemam, un tad mēs domājam, vai tas ir Dievs, kas man kaut ko cenšas pateikt, vai arī tas nāk no kādiem ļauniem eņģeļiem. Kā ir iespējams atšķirt? Pirmkārt, ja tev ir šaubas, lūdzu un prasi pēc vadības. Bībele saka, ja tu nodod savu ceļu kungam, viņš vadīs tavas takas. Tāpēc prasi Dievam gudrību. Vēl tu vari skatīties, kas notiek, kāda ir iespaidi, un pārliecināties, ka tas sadara ar Dievu vārdu. Es atceros kādu bībeles varoni, kurš dzirdēja kādu balsi, kas uz viņu runā, un viņam varēja būt ļoti grūti to saprast. Reiz Dievs teica Abrahāmam, ņem savu vienīgo dēlu, kuru tu mīli, Īzaku, un ej uz Morijas zemi un upurē to par dedzināmo upuri. Kā viņš varēja zināt, ka tas bija Dievs? Jūs varētu domāt, ka viņam lika to darīt velns. Vai jūs zinat, kā viņš zināja? Viņš bija pavadījis tik daudz laika klausoties Dievā, ka viņš pazina Dieva balsi. Katru reizi, kad bačelora kundze man zvana, viņai nav nepieciešams teikt ļoti daudz. Kad viņa ir pie telefona un vienkārši saka čau, es pazīstu viņas balsi tik labi, ka viņai ir nepieciešams pateikt tikai čau. Un es jau zinu, ka tā ir viņa. Tad, kad jūs pavadāt daudz laika ar kādu cilvēku, jūs pazīstat viņa balsi. Un tad, kad jūs staigājat ar Dievu, Bībele mums saka 1. Jāņa vēstulē, mēs zināsim, ka tas ir viņa gars. Gars mācīs mūs, bet tas nāk no staigāšanas garā un Bībeles studijām. Labi, mūsu pēdējais šīs dienas jautājums. Mans vārds ir Mats, esmu no Mičiganas. Mans jautājums, kāpēc jāiet uz baznīcu, ja Dievs ir visur? Tas ir labs jautājums. Ja Dievs ir visur, vai tad ir kāda vajadzība doties uz kādu īpašu vietu? Vai mums ir jādodas uz baznīcu? Tas ir labs jautājums. Tādēļ, ka Dievs ir visur, vai Dievs ir arī šeit? Jā. Šī ir īpaša diena, un mēs nākam kopā kā draudz ne tikai uz programmu, bet šī ir arī pielūgsmes diena. Dievs ir visur. Bet dažreiz, kad mēs darām savu darbu un savas lietas, mēs aizmirstam par Dievu. Un tad, kad mēs noliekam malā tās lietas un īpašā veidā nākam uz īpašu vietu, īpašā laikā, lai koncentrētos uz Dievu, tas ir citādāk. Tāpēc jā, Dievs ir visur, un mums vajadzētu viņu pielūgt visu laiku un runāt ar viņu visu laiku. Bet tā kā mums ir darbs, ko darīt, un mums ir skola un mājas darbi un koris, bet kad mēs noliekam tādu īpašu laiku, kas nav paredzēts ne darbam, ne korim, laiks, lai nāktu sarunātos ar tevi, Dievs. Un jūs zināt, ka mēs nenākam uz baznīcu tikai Dieva dēļ, mēs nākam, lai būtu kopā ar draudzes ģimeni, ar kuru jūs neesat visu laiku kopā, jo viņi nav visur. Kad mēs nākam uz draudzi, tas ir laiks sadraudzībai ar citiem un Dieva pielūgsmei. Ar to mēs šodien noslēdzam Bībeles jautājumus. Paldies, sludinātāji Dag, mūsu šīs dienas tēma ir uzvara pār puķi. Liels paldies! Vai jūs zinājāt, ka Bībele ir grāmata, kas runā par cīņu starp labo un ļauno? Un mēs šajā nodarbībā runāsim par šiem diviem lielajiem spēkiem, labo un ļauno. Visur pasaulē un arī šeit ir spēki, kas mūs ietekmē. Ir Dievs un ir arī velns. Dievs runā uz mūsu sirdīm, un velns visu laiku cenšas novērst mūsu uzmanību. Viņš nevēlas, lai mēs dzirdam Dieva balsi. Bībelē Dievs ir neredzams, viņš ir gars. Bet velns dažreiz ir attēlots kā čūska, kā pūķis. Viņš tiek saukts par velnu, Sātanu par pievīlēju. No kurienes nāk tā ideja, ka velns ir kā čūska? Vai jūs varat redzēt uz ekrāna? Jesejas 14:29 ir teikts, no čūskas saknes nāks indīga odze. Pēdējā laikā ir uzņemtas daudz filmas par pūķiem. Kā būt draugos ar pūķi, kā trenēt pūķi, un visi aizņemti ir ar pūķiem. Bet vai jūs zinājāt, ka par pūķiem tika runāts jau senos laikos? Un ir vairāk rāpuļi, kas patiesībā planē nevis lido.
Ir zīdītājs, kas lido, to sauc par sikspārni. Šeit ir ķirzaka, un izskatās, ka tai ķirzakai ir spārni, bet patiesībā tā lec no koku uz koku, izplešot savus krūšu kurvi, tādējādi veidojot spārnus, un tā planē. Ir kāda čūska Indonēzijā, tā var lēkt no viena koka un planēt uz otru koku. Tā izpleš savas krūtis un gandrīz izskatās tā, it kā peldētu gaisā. Tā slīd no viena koka uz otru, un tad atkal uzlien kādā citā kokā un lec un planē un vēl uz kādu koku. Un tas ir pārsteidzoši, kā dažus no šiem radījumiem Dievs ir veidojis, lai tie lidotu. Ir pat tādas vāveres, kuras lido. Bet ja mēs skatāmies uz fosilijām, kas ir saglabājušās daudz viet pasaulē, ir daudz pierādījumu par šiem milzu rāpuļiem, kas bija spējīgi lidot. Viņiem bija lieli spārni. Vienu no viņiem sauca par pterozauru, jeb citreiz arī sauca par pterodaktilu. Šim izmirušajam radījumam spārnu platums bija kā nelielai lidmašīnai. Tie varēja būt 100 kilogramu smagi, viņi bija milzīgi. Dažiem no viņiem bija liels ķīlis uz galvas. Tas redzams uz atrastajiem skeletu kauliem. Daži zinātnieki un paleontologi domā, ka tas varēja būt kā stūra lidmašīnai. Tas viņiem palīdzēja gaisā pagriezties, un dažiem no tiem bija patiesi liela galva, kurā bija tukši dobumi. Zinātnieki domāja, kādam nolūkam tie bija domāti. Vai tamdēļ, lai viņi varētu skaļi rēkt vai taurēt, vai arī šie tukšie dobumi bija tamdēļ, lai tur varētu sajaukties kādas ķīmiskās vielas. Cik daudz no jums ir dzirdējuši par bombardieru vabolēm? Šīs vaboles spēja izšļākt ļoti karstu šķidrumu, lai apdedzinātu. Zinātnieki domā, ka varbūt tās dēvē par ugunīgajiem pūķiem, tādēļ, ka tās varēja izšļākt karstu šķidrumu. Mēs nezinām, bet pasaulē ir daudz teoriju. Visām pirmatnējām civilizācijām ir stāsti par pūķiem, par lidojošiem pūķiem, un daži no viņiem pat spļāva uguni, un tas ir interesanti, ka tik daudz leģendu, un zinātnieki domā, ka tas var būt saistīts ar kādu no šiem izmirušajiem dinozauriem, kas kādreiz dzīvoja. Bībelē tiek runāts par čūsku, kas ir mūsu ienaidnieks. Bībele saka, tanī dienā tas kungs piemeklēs ar savu garu lielo un stipro zobenu, žiglo un veiklo, lunkano čūsku un noraus lielo jūras pūķi. Jesais 27.1. Bībele runā par šo čūsku jau tur, Ēdenes dārzā. Jau pirmo reizi, kad velns atklāja sevi, viņš to darīja čūskas izskatā, kas dažreiz tiek saukta par pūķi. Daudz no tiem tāpēc tiek saukti par augstu asiņu rāpuļiem, bet mēs mācīsimies par ienaidnieku. Un es nevēlos, lai mēs izšķiestu savu laiku vienkārši runājot par ienaidnieku, bet Jēzus mums stāsta par velnu, lai mēs sev pasargātu un netiktu pievilti. Tāpēc mēs mācīsimies, ko Bībele saka par to. Kā iegūt uzvaru pār pūķi? Pirmkārt, kas ir pūķis un no kurienes tas nāk? Jūs varat izlasīt atbildi Lūkas 10. nodaļā 18. pantā, kur Jēzus saka, es redzēju sātanu kā zibeni no kurienes? No debesīm krītam. Kāpēc, lai debesīs būtu velns? Bet tie ir Jēzus vārdi, un viņš teica, es biju tur, kad viņš tika izdzīts. Jūs varat lasīt par to Atklāsmes grāmatas 12. nodaļas 9. pantā. Lielais pūķis, vecā čūska, to sauc par velnu un sātanu, kas pieviļ visu pasauli. Cik daudz pasaulē ir velni pievilti? Visi. Gandrīz vai visi. Un Jēzus sauca velnu par šīs pasaules princi. Apostols Pāvils viņu dēvēja šīs pasaules princis. Tāpēc, ka lielākā daļa cilvēku šajā pasaulē neklausās Dievu, Jēzu un viņa garu, bet klausās ienaidnieku. Un ir teikts, ka viņš tika izdzīts no debesīm, viņš, kas pieviļ. Bet vai velns tika izdzīts viens pats? Nē, ir teikts, ka kopā ar eņģeļiem viņš tika izdzīts. Bija daudz eņģeļu, kas pameta debesis kopā ar Luciferu, kad viņš tika izdzīts. Otrais jautājums, kas radīja sātanu un vai viņš tiešām ir pūķis? Vai Dievs radīja ugunis pļaujošu pūķi, kas mums visiem traucē? Nē, viņš nebija pūķis. Ir teikts, tu biji svaidīts ķerubs, kas sargā, es biju tevi iecēlis. Vai jūs zināt, kas ir svaidīts ķerubs? Bībele mums saka, ka pie Dieva troņa debesīs ir 2 vareni eņģeļi. Jūs varat par to lasīt Jesejas grāmatā. Jeseja saka, es redzēju to kungu sēžam uz augsta troņa. Serafi lidinājās pār viņu, tiem bija katram 6 spārni, tie sauca svēts, svēts, svēts. Tie bija lielākie un augstākie Dieva eņģeļi, un tur bija eņģelis, kam bija vienas no augstākajām pozīcijām visās debesīs. Un viņš bija eņģelis, kad Dievs viņu radīja.
Kad pirmo reizi iesākās grēks? 1. Jāņa 3:8 ir teikts, ka vēlns grēko no sākuma, bet Dievs neradīja vēlnu. Viss, ko Dievs radīja, ir labs, bet viņš pats pārvērtās par vēlnu. Jūs varat lasīt par to Atklāsmes grāmatā 12. nodaļas 9. pantā vecā čūska, ko sauc par vēlnu un sātanu. Un vārds sātans nozīmē ienaidnieks, pretinieks. Viņš ir tas, kas sāka visas pasaules problēmas. Un cilvēks saka, ja Dievs ir labs, kāpēc ir tik daudz ļauna? Ja Dievs ir labs, kāpēc ir sāpes un ciešanas? Vai jūs zināt kādu, kas ir piedzimis slims? Ko tad sliktu viņi ir izdarījuši? Viņi vienkārši slimi piedzima, viņi to nenopelnīja. Ja Dievs ir spēcīgs, kāpēc tad viņš neiznīcina vēlnu? Vai Dievs ir stiprāks nekā vēlns? Jā. Kāpēc tad viņš vienkārši viņu neiznīcina? Kāpēc ir ciešanas uz šīs zemes? Ja Dievs ir mīlestība, ja viņš ir labs, ja viņš ir spēcīgs, kāpēc viņš pieļauj, ka mums ir tik daudz problēmu? Šodienas nodarbība palīdzēs mums saprast šīs lietas. Kāds bija Sātana vārds pirms viņš grēkoja? Un kur tobrīd viņš dzīvoja? Tolaik viņa vārds nebija Sātans. Dievs neradīja būtni, kuru sauc par Sātanu. Jesejas 14. nodaļā 12. līdz 14. pantā rakstīts, kā tu esi nogāzts no debesīm, tu Lucifer, spožā zvaigzne. Tu gan domāji savā prātā, es uzcelšu savu troni virs zvaigznēm, es būšu kā pats visaugstākais. Lucifers vēlējās Dieva pozīciju. Viena no pirmajām un visietekmīgākajām Dieva radībām bija šis Dieva eņģeļu līderis. Dievam ir armija, viņus sauc par eņģeļiem. Viņi ir kalpotāju gari. Cik daudz eņģeļu tur ir? Padomāsim par to. Bībele saka, ka katram no mums ir sargeņģelis. Un ja mēs šeit esam jaunu 250 cilvēku, tad šeit ir vismaz 250 eņģeļu. Bībelē ir teikts, ka Dieva eņģeļi pieraksta katru neapdomātu vārdu, ko mēs pasakām. Dievs saka, ka viņš pieraksta. Lai kur jūs dotos, visur ir kameras, kas visu ieraksta. Tāpat arī Dievs pieraksta lietas jau ilgu laiku, un to viņam palīdz darīt sargeņģeļi. Kā jūs domājat, cik daudz cilvēku ir pasaulē? 7,8 miljārdi līdz šim, un tas nozīmē 7,8 miljārdus labo eņģeļu kā minimums. Un Dievam ir arī citas pasaules, kuras nav kritušas, un tur arī ir miljārdiem un miljārdiem eņģeļu. Un katram no viņiem Dievs zina vārdu. Dievs zina katras zvaigznes vārdu. Dievs pat zina jūsu matu skaitu. Dievs zina arī matu skaitu. Un tas jau vairs nav tik svarīgi, tāpēc, ka arī es jau zinu, ka to vairs nav atlicis daudz. Un tur bija miljoniem un miljārdiem eņģeļu, un augstākais no eņģeļiem bija skaists eņģelis. Jums viņš patiktu, viņš bija labs. Katra laba un perfekta dāvana nāk no tā kunga. Dievs veidoja visus savus radījumus labus, un viņa vārds bija Lucifers. Un tas bija labs vārds, tas nozīmē gaismas nesējs. Bet tagad tas vairs nav labs vārds, jūs varat nosaukt savu suni par Luciferu, bet tas ļoti iespējams nebūtu labs suns, ja jūs viņu sauksiet par Luciferu. Man reiz notika līdzīga sanāksme šai, un es biju veļas mazgātavā, kur mazgāju savus drēbes, un kamēr es gaidīju, kad tās izžāvēsies, es redzēju, ka tur bija kāds zēns, viņš spēlējās ar nelielu mašīnīti uz linolēja grīdas. Es teicu, sveiks, kā tev klājas? Labi, kā tevi sauc? Viņš pat nepaskatījās augšup un teica Lucifers. Zvēns man teica, ka viņa vārds ir Lucifers, un es teicu, jūs droši vien neejat uz draudzi, vai ne? Nē, tā es neteicu, tā es tikai padomāju. Kaut kādā brīdī tas bija labs vārds, bet tad kļuva slikts un asociējās ar ļaunu. Aizveriet savus acis uz mirkli. Aizveriet acis, uzticieties man. Iztēlojieties bildi, kāds varētu izskatīties vēlns. Kad jūs aizverat acis un domājat par to, es, protams, nevēlos, lai jūs viņu pielūgtu, bet kad jūs iztēloties, kāds viņš varētu izskatīties, ko jūs redzat? Kādā krāsā viņš ir? Sarkanā. Cik daudz no jums teica, ka viņš ir sarkanā krāsā? Balts? Nu labi. Vai viņam ir bārda? Nē. Vēlnam, ko es iedomājos, ir bārda. Kas viņam ir uz galvas? Rāgi. Redzēt, jūs iedomājaties rāgus, un ko viņš tur rokā? Dakšas. Vai tas ir tādēļ, ka vēlns ir zemnieks, un viņš izmanto tās siena vākšanai? Nē, daži saka, ka vēlns ir atbildīgs par elli, bet viņš nav. Un viņš izmanto tās dakšas, lai pārliecinātos, vai cilvēki tiek ellē vienmērīgi pagatavoti, bet tā nav taisnība.
Daudz cilvēku, kad domā par velnu, vai zināt, ko viņi redz? Viņi domā, ka velns ir tādā kā Helovīna kostīmā, gluži kā šis vīrs ar melno apmetni, ar sikspārņu spārniem, un viņam ir kazbārdiņa. Mēs parasti iztēlojamies, ka velnam ir rāgi un dakšas un tādas kājas kā āzim, un viņš izskatās tāds neglīts, briesmīgs, dīvaini izskata. Bet ko Bībele saka, kāds bija Lucifers? Viņš bija skaistais eņģelis. Trešais jautājums, kā Lucifers mainījās? Ecehiela 28:15 ir teikts: nevainojams tu biji savos ceļos no tās dienas, kad tevi iecēla par ķēniņu, līdz kamēr atrada tevī noziegumu. Vai Dievs veidoja neglītu sātanu, vai arī viņš veidoja skaistu sātanu? Viņš bija perfekts un brīnišķīgs. Bet viņš sāka iekarot Dieva pozīciju. Kaut kas mainījās viņa sirdī, klausieties, kas notika. Lucifers bija skaists, tik varens. Bībele saka, ka viņš bija apklāts un izrotāts ar vismajestātiskāko apģērbu, spēcīgs, inteliģents. Un ja jūs redzētu to gaismu, kas plūda no viņa, viņš bija ļoti krāšņs, viskrāšņākais no Dieva radījumiem. Bet tad viņš redzēja citus eņģeļus, pielūdzam Dievu, Tēvu un Dēlu Jēzu, un viņš sāka domāt, kāpēc viņi nepielūdz mani. Un kad viņš redzēja Dievu, Tēvu, Dēlu un Svēto garu radām dažādas lietas, viņš domāja, kāpēc gan es nevarētu radīt dzīvību. Un viņš sāka domāt, ka viņam vajadzētu būt Dievam. Viņam vajadzētu būt lielākai varai. Viņš paskatījās savā atspulgā un domāja, es esmu tik skaists, cilvēkiem vajadzētu dievināt mani. Un viņš sāka audzēt egoismu savā sirdī. Un viņš iekāroja Dieva pozīciju. Daži cilvēki ir skaisti, bet kad viņi sāk domāt, ka ir ļoti daļi, un to domā arvien vairāk un vairāk, viņos rodas lepnums. Ir normāli būt pievilcīgam, bet Bībele saka, ka ir jābūt arī pazemīgam. Lucifers sāka kļūt lepns. Viņš spēja radīt brīnišķīgu mūziku. Lucifers pārsnāja mūziku. Viņš pilnīgi iespējams varēja dziedāt piecbalsīgi viens pats. Viņš bija debesu kora diriģents. Un arī mūsdienās velns lieliski zina, kā izmantot mūziku. Bībele mums saka Ecehiela 28. nodaļā, tu savu gudrību pazaudēji aiz ārējā spožuma. Viņa skaistums radīja augstprātību. Jesaias 14:13, tu gan domāji savā prātā, es kāpšu debesīs un uzcelšu savu troni augstu pār Dieva zvaigznēm. Es uzkāpšu augstumos, es būšu kā pats visaugstākais. Lucifers teica, es vēlos būt Dievs. Vai Lucifers bija radītājs vai radījums? Radījums. Viņš bija radījums, bet viņš vēlējās būt radītājs. Kā gan jūs varat iznīcināt savu radītāju? Tas ir traki, kad par to padomā. Ja Dievs ir labs, vai Dievs radīja velnu? Nē. Dievs radīja skaistu eņģeli, bet daži no jums noteikti domā, vai Dievs zināja, ka Lucifers kļūs egoistisks un lepns? Jā. Viņš zināja. Kāpēc tad Dievs viņu vēl joprojām radīja, ja viņš to zināja? Vai Dievs pieļāva kļūdu? Nē, Dievs nepieļauj kļūdas. Kāpēc tad Dievs radīja Luciferu, ja viņš zināja, ka Lucifers kļūs egoistisks un lepns? Vai tur bija kāds ražošanas defekts, kad Lucifers nokāpa no ražošanas līnijas? Labi, es vēlētos to ilustrēt. Man ir nepieciešams brīvprātīgais. Ļaujiet man paskatīties. Daži no jums ir ļoti labi sadarbojušies un ir klusi. Jaunie cilvēki šeit. Vai esat bijuši šeit augšā? Nē, labi, tad nāciet. Kāds ir tavs vārds? Orlīvs. Un tavs? Levijs. Paskatieties dārguma lādē, varbūt jūs varat tur atrast suni. Varat to izdarīt kopā. Levī, paskaties suņa apakšā. Vai tu redzi tur ieslēgšanas un izslēgšanas slēdzi? Ieslēdz to. Šis ir Gizmo. Gizmo ir mākslīgā intelekta suns. Gizmo sēdi. Gizmo apvelēs uz sāniem. Gizmo atnes. Tu nezini, ko tas nozīmē, vai ne? Gizmo piecelies. Gizmo, tu esi brīvs.
Vai tu vēlētos kaut kur doties? Gizmo, vai tu vari darīt arī kaut ko citu? Ej gulēt. Ej gulēt. Nē, to es neteicu. Okay. Tā kā tas nesadarbojas ar mani, es to izslēgšu. Tas izskatās jautrs suns, vai ne? Kāda pusstunda ar viņu būtu interesanti, bet jums viņš apniks, jo viņš dara tos pašus 4 vai 5 trikus. Kas ir daudz aizraujošāks? Šāds robots vai īsts suns? Es domāju, kur mēs varētu atrast īstu kucēnu? Varbūt Bačelora kundze mums atnesīs kucēnu. Skatieties, kāds nāk ārā no kapteiņa mājas. Šeit mums ir Gizmo un Oreo. Šī ir neliela suņa meitene. Viņa abi ir melns ar baltu. Ar kuru varētu būt jautrāk? Kurš radīs vairāk problēmu? Kam būs vajadzīgs vairāk rūpju? Kāpēc tad jūs gribētu labāk Oreo nekā Gizmo? Tāpēc, ka tas ir īsts kucēns. Es domāju, ko Oreo darīt, ja mēs noliktu viņu lejā. Gizmo, egulēt. Gizmo dejo. Mēs labāk paņemsim Oreo, jo mēs nezinām, kas var notikt. Liels paldies jums, puiši. Ļaujiet man pateikt, kādēļ es jums šo parādīju. Kāda ir atšķirība starp robota kucēnu un īstu kucēnu? Vai jūs esat roboti, vai esat brīvi? Brīvi. Jūs pieņemat paši savus saprātīgus lēmumus ar savu gribu, un pat sunim ir nosacīta brīvība pieņemt kādus lēmumus. Pat suņi ir dažādas personības. Vienā kucēnu metienā katrs no viņiem ir atšķirīgs un reaģē citādāk. Un ziniet, tas suns, ja viņš izvēlēsies tev mīlēt, tas būs pa īstam. Un tā būs īsta pieķeršanās tev. Viņš vēlēsies nākt pie tevis, pavadīt laiku ar tevi, būt ar tevi, gulēt ar tevi kopā. Dievs vēlas savus radījumus, kam piemīt īsta mīlestība. Vai Dievs veido robotus? Nē, Dievs neveido robotus. Dievs veido savus radījumus īstus, un viņš dod viņiem brīvību. Viņš varēja veidot Luciferu tādu kā robots, bet vai tad viņam varētu būt mīlestība? Vai robots var mīlēt? Nē. Kad jūsu vecāki izlēma, ka jūs viņiem būsiet, vai viņi no ārsta dabūja apliecinājumu, ka jūs vienmēr būsiet labi, paklausīgi un mīloši? Nē. Vai jūs mēdzāt dažreiz būt nepaklausīgi un spītīgi? Kāpēc gan jūsu vecāki vēl joprojām par jums rūpējas? Tāpēc, ka viņi vēlas jūs mīlēt, un viņi vēlas, lai jūs mīlētu viņus. Lai mīlētu, jums ir jāizvēlas un jābūt brīviem. Vai jūs sapratāt, ko es vēlos jums pateikt? Dievs veido visus savus radījumus brīvus, un viņš zināja, ka kādu dienu kāds izvēlēsies viņu nemīlēt. Un viņš veidoja Luciferu pat tad, kad viņš zināja, ka Lucifers viņu nemīlēs. Dievs respektē viņa brīvību. Dosimies uz priekšu. Cik daudz eņģeļu pievienojās Luciferam, viņa dumpīja pret Dievu. Debesīs Lucifers staigāja visur un teica citiem eņģeļiem: jūs ziniet, Dievs veido visus likumus un uzliek mums šos visus noteikumus. Mums tie nav nepieciešami, tāpēc varam paši parūpēties par sevi. Un Sātans pārliecināja 1/3 eņģeļu. Viņš vēlējās visus eņģeļus, bet tikai 1/3 daļa sekoja viņam, viņa dumpī. Par to var lasīt Atklāsmes grāmatā 12:3 un 4. Redzi, liels pūķis, ugunīgi sarkans, viņa aste noslaucīja 1/3 daļu zvaigžņu no debesīm. Tie eņģeļi Atklāsmes grāmatā bieži tiek dēvēti par zvaigznēm.
Un Bībele mums saka, ka Sātans ar viņa eņģeļiem tika izdzīti, jo Sātans un viņa eņģeļi, kuri visi cīnījās pret Dievu, tika uzveikti. Šis protests pret Dievu pārvērtās dumpī. Nākamais jautājums ir, kāds bija rezultāts Lucifera dumpim? Galu galā izcēlās visaptverošs karš. Tas izcēlās debesīs. Grūti iedomāties visaptverošu karu debesīs, kādus ieročus tie varētu izmantot. Izcēlās karš debesīs. Miķelis ar saviem eņģeļiem sāka karot ar Pūķi. Pūķis un viņa eņģeļi turējās pretim. Bībele saka, ka velns tika izdzīts. Un velns sev līdzi aizrāva 3. daļu eņģeļu. Kā Sātans piemāna cilvēkus pievienoties savam dumpim? Redzēt, kas notika. Tikko velns bija izdzīts no debesīm, viņam nebija mājvietas. Viņš klejoja pa visu kosmosu, meklējot vēl kādus dievu radījumus, kas viņam sekotu. Dievam ir ne tikai radījumi uz šīs planētas, visums ir tik bezgalīgs. Dievam pavisam iespējams ir citas nekritušas, perfektas, inteliģentas būtnes citās pasaulēs, kas varbūt eksistē miljoniem gadu. Mēs, kas šeit esam, viņus nevaram redzēt, jo esam saslimuši ar slimību, ko sauc par grēku. Mēs šeit esam tādā kā karantīnā. Līdzīgi, kad esam slimi, vecāki negrib, lai kontaktējamies ar citiem. Visai mūsu planētai ir ļoti slikta slimība, tāpēc mēs nevaram sarunāties ar citām nekritušo planētu būtnēm. Bet vēlnam tāda iespēja bija. Dievs teica, ja viņi vēlas tev sekot, viņi to var darīt. Es tevi nespiedīšu sekot man. Redziet, Dievs nespiedīs mūs sekot viņam. Mēs varam izvēlēties viņam sekot, viņš dod brīvību. Tāpēc velns devās uz šīm citām pasaulēm, un Dievs teica velnam, tu nevari viņus visu laiku traucēt, bet es piešķiršu vienu vietu uz planētas, kur tu vari viņiem sarunāties. Dievs teica Ādamam un Ievai, es dodu jums visus šos kokus šeit dārzā, lai jūs no tiem ēstu, bet neiet tūlmā šim ļauna un laba atzīšanas kokam. Es nevēlos, lai jūs iepazītos ar ļaunu, jo es vēlos, lai jums būtu tikai labais. Dievs viņus brīdināja 1. Mūzes 2:17, bet no laba un ļauna atzīšanas koka tev nebūs ēst, jo tai dienā, kad tu to ēdīsi, tu mirdams mirsi. Un tad Bībele iepazīstina ar interesantu tēlu. Kādu dienu, kad Dieva pastaigājās pa dārzu, darot savu patīkamo darbu, apkopjot vīnogus un vācot augļus, viņa ieraudzīja to aizliegto koku. Tas bija skaists koks, un tam bija skaisti, saldi izskata augļi, un viņa skatījās uz to koku, un velns pamanīja savu iespēju. Velns iemiesojās čūskā, un viņš runāja caur čūsku, kas tolaik bija skaists radījums. Un ir teikts, ka čūska bija visviltīgākais no visiem lauku zvēriem, ko Dievs bija veidojis. Un čūska teica sievai, vai Dievs ir teicis, ka jūs nevarat ēst no koka augļiem? Nē, viņa teica, mēs varam ēst no augļiem, mums vienkārši nevajadzētu ēst no šī koka, vai to aiztikt, jo citādi mēs mirsim. Velns teica, viņš melo, jūs nemirsiet viss. Vai jūs zināt, kāds ir pirmais jautājums Bībelē? Pirmais jautājums Bībelē ir Sātana uzdots. Viņš jautā, vai Dievs to ir teicis. Velns apšauba Dievu vārdu. Velns vēlas, lai jūs apšaubītu Dievu vārdu, un pēc tam, kad Ādams un Ieva sāk apšaubīt Dievu vārdu, uzradās dažādas problēmas. Viņš teica, jūs nemirsiet visus, tāpēc Ādamam un Ievai bija jāpieņem lēmums. Velns saka, ka jūs nemirsit, bet Dievs saka, jūs mirsit. Viņiem bija jāizvēlas, kam viņi sekos, un Bībele saka, kam jūs sekosit, tā kalpi jūs būsit. Vai jūs sekosit čūskai, vai arī jūs sekosit Dievam? Man ir nepieciešams brīvprātīgais. Ļaujiet man paskatīties, šoreiz es aicināšu meiteni. Jā, jaunā lēdija, kas ir pacēlusi roku. Jā, tieši to ar brillēm. Nāc šurp. Es vēlos, lai tu paskaties. Vai tev ir bail no čūskām? Tu atradīsi nelielu čūsku tur. Dodies tur un paņem čūsku. Mēs varam paaicināt vēl vienu meiteni šeit augšā. Nāc augšā. Tur ir vēl kāda čūska. Paņem tur vēl kādu čūsku no tās dārguma lādes. Vai tu atpazīsti, kādu čūsku tu paņēmi? Zini, kas tā par čūsku? Pakarti. Tā ir klaburčūska. Es tikai jokoju. Kāds ir tavs vārds? Lūsija. Un tavs? Alēna. Vai dažiem cilvēkiem ir bail no čūskām? Kāpēc? Dažas čūskas ir indīgas, un tās var nogalināt. Vai kādas čūskas ir skaistas? Vai čūskas var hipnotizēt?
Jā, dažas no čūskām tā kustas un slīd, un viņām ir tādi skaisti raksti. Vai čūskas var tā nomaskēties? Jā, tās var nomaskēties tā, ka mēs nemaz nespētu viņas pamanīt. Un viņas paslēpjas un gaida. Un viņas zaudē savu siltumu, un viņas var sajust, ka tuvojas kaut kas silts. Viņas uzbruk ļoti piepeši. Es mēdzu dzīvot kalnos, un tur bija daudz čūsku. Un es uzmanījos no klaberčūskām. Un es nogalināju vairākas klaberčūskas. Un pirms es iepazinu patiesību, es apēdu vienu vai divas klaberčūskas. Jūs to negribētu darīt, tās labi negaršo, un tas nav tā vērts. Bet čūskām ir augstas asinis. Un parasti čūskām nerūp savi bērni. Ja viņām ir bērni, viņas vienkārši aizlien prom un atstāja savus bērnus. Arī vēlnam ir augstas asinis. Viņš maskējas, viņš ir hipnotizētājs. Viņam neviens nerūp, tikai viņš pats. Un Velns runāja caur šo čūsku, un viņš to izmantoja jau kopš tā brīža Edens dārzā, visu laiku līdz atklāsmes grāmatai, kur ir teikts, čūska ir Velna simbols. Tagad jūs varat uz brīdi nolikt čūsku zemē. Bībelē viens no pirmajiem pravietojumiem stāsta par čūskas galvas samīšanu. Vai jūs vēlaties uzkāpt uz čūskas galvas? Ir sacīts, ka Jēzus uzkāps čūskai uz galvas, bet tomēr teikts arī ir tas, ka Velns viņam iekodīs papēdī. Ziniet, man bija draugs, kurš uzkāpa uz čūskas galvas, un viņš domāja, ka viņš to varēs pacelt, bet tā bija spējīga uzlocīties un viņam iekost. Pat tad, kad tu esi to ievainojis, ir jābūt ļoti uzmanīgam, jo tās ir sīkstas. Es dzirdēju par vīru, kurš pamanīja mazu čūsku uz ceļa, un bija ziema un palika augsts, ļoti augsts. Jūs jau zināt, ka čūskām ir augstas asinis, un tad, kad paliek pārāk augsts, tās vairs nevar pakustēties. Viņš redzēja, ka čūska nespēja kustēties, jo bija pārāk augsts, un viņam palika žēl. Viņš to paņēma un iebāza sev zem krekla, lai sasildītu, un vai zināt, ko tā izdarīja? Tā sasila, un tad tā viņam iekoda. Velns liks jums darīt, ko sliktu. Viņš izdarīs tā, ka jums viņa paliek žēl, un tad viņš jums iekodīs. Viņam jūs nerūpat. Viņš jūs kārdinās grēkot, iegāzīs, un pēc tam viņš jūs apsūdzēs Dievu priekšā. Šeit ir arī lielā čūska. Labi, aizmirst par to. Bet atgriezīsimies pie mūsu nodarbības. Kāpēc Ādams un Ieva nenomira, tiklīdz viņi bija ēduši to augli? Garīgi viņi nomira. Tiklīdz viņi sagrēkoja, viņu gaismas apģērbs pazuda. Viņi ieraudzīja, ka viņi ir kaili, un viņi bija nobijušies. Bībele arī saka to, ka viena diena tam kungam ir kā 1000 gadi, un 1000 gadi kā viena diena. Cik ilgi dzīvoja Ādams, kurš to zina? 930 gadus. Kāds bija vārds cilvēkam, kas dzīvoja visilgāk? Metuzāls. Cik ilgi viņš dzīvoja? 969 gadus. Ļoti labi, bet patiesībā Metuzāls nebija cilvēks, kas dzīvo visilgāk. Metuzāla tēvs Ēnoks vēl joprojām ir dzīvs. Viņš ir visilgāk dzīvojošais vīrs, bet vīrs, kurš nomira, un līdz tam dzīvodams visgarāko dzīvi bija Metuzāls. Dievs teica, dienā, kad jūs šo augli ēdīsiet, jūs mirsit. Kāpēc mēs neesam miruši, ja visi ir grēkojuši un grēka alga ir nāve? Atbilde ir uz ekrāna. Vai jūs zināt šo pantu? Vai jūs gribat to teikt kopā ar mani? Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Tāpēc jums ir divas izvēles. Velns, kas atnes nāvi, un Dievs, kas atsūtīja savu dēlu. Un Jēzus saka, es paņemšu čūskas indi. Bībelē ir minēts kāds pravietojums. Kā Mūzes ir paaugstinājis čūsku tuksnesī, tā jātop paaugstinātam cilvēka dēlam. Visi gani Bībelē bija norūpējušies par čūskām, jo tās nogalināja avis. Man ir bijusi iespēja arī nogalināt daudz čūsku. Man bija tāda nūja, kad es dzīvoju alā, un ar to es čūskām situ pa galvu. Un tad ar šīs pašas nūjas palīdzību es to paņēmu, jo jūs nevēlaties čūsku sagrābt ar roku. Pat ja jums šķiet, ka tā ir mirusi, viņa var būt dzīva, apgriezties un jums iekost. Un kad visi izrēlieši bija čūsku sakosti, tad Dievs teica viņiem, taisiet bronzas čūsku, uzliec to uz nūjas, un katrs, kas to uzlūkos,
tas dzīvos. Kad Jēzus nomira pie krusta, viņa asinis kļuva par pretindi čūskas cēlienam. Jūs varat tikt dziedināts no šīs nāvējošās slimības, ko sauc par grēku, saprotot to, ka Jēzus pie krusta iznīcināja čūskas spēku. Un čūska bija satriekta Jēzus dēļ, bet pēc tam, kad čūska ir ievainota, vai tā vēl joprojām var iekost? Pat ja tā ir uzvarēta, jūs vēl joprojām negribēsiet spēlēties ar šādu čūsku, tāpēc, ka tas var būt bīstami. Bībele saka, esiet skaidrā prātā, esiet modrīgi, jūsu pretinieks vēlns staigā apkārt, ne tikai kā čūska, bet kā kas? Kā lauva rūgtams un meklē tos, kurus varētu aprīt. Varētu teikt, ka viņš ir kā cilvēkēdājs. Vēlns staigā riņķī un meklē, ko tas varētu iznīcināt. Un kungs teica Sātanam, no kurienes tu nākdams? Šis ir stāsts Iejeba grāmatā. Vēlns atnāk uz šo debesu sanāksmi, un Dievs viņam prasa, no kurienes tu nākdams? Viņš saka, es klejoju apkārt pa zemes virsu un to pārsteigāju. Sātans vienmēr meklē veidus, kā tas varētu sāpināt cilvēkus. Kāpēc Sātans vēlas ievainot cilvēkus? Sātanam īsti tu nerūpi. Viņš bija uzreiz pēc Dieva, bet viņš zina, ka Dievs tevi tik ļoti mīl, un veids, kā viņš var sāpināt Dievu, ir sāpinot tevi. Ja es vēlētos sāpināt jūsu vecākus, vislabākais veids, kā to izdarīt, būtu sāpināt jūs, tāpēc, ka viņi jūs mīl. Vai tas jūs sāpinātu, ja jūs redzētu, kādu jūsu ģimenē ciešam? Vēlns cenšas sāpināt Dievu, tāpēc viņš sāpina viņa bērnus. Atklāsmes 12:17 ir rakstīts, tad puķis sadusmojās par sievu un gāja karot ar pārējiem viņas ciltslocekļiem, kas turēja Dieva baušļus un apliecināja Jēzu. Tā sieviete ir simbols Dieva draudzei, un puķis cenšas iznīcināt tos, kas paklausa Dievam, kas tic Jēzumu un paklausa Dieva baušļiem. Vēlns ienīst Dieva līgumu, kas ir viņa draudze. Un jūs esat daļa no Dieva ļaudīm. Tiklīdz jūs pieņemat Jēzu, jūs kļūstat daļa no viņa draudzes. Vai mums vajadzētu baidīties no vēlna? Jums nevajadzētu tās čūskas aiztikt, bet es no tām nebaidos. Ir teikts, ka lielāks ir tas, kas jūsos, nekā tas, kas ir pasaulē. Iespējams, esat redzējuši kādu multfilmu, kur ir kāds, kas tiek kārdināts, un viņam uz labā pleca ir kāds labais eņģelis, un viņš viņam saka, nedari to, tas ir slikti. Bet uz otra pleca ir jaunais eņģelis, kas saka, ai, nē, dari to, tas būs jautri, kāda starpība. Un tad tur ir cīņa starp šiem eņģeļiem, kas pārstāv savu spēku. Kaut kādā ziņā tas ir patiesi. Mēs dažreiz tiekam kārdināti, un mēs dzirdam balsi, jo mūsu apziņā runā svētais gars un saka, nē, nedari to. Bet vēlns saka, to neviens neuzzinās, un jums ir jāpieņem lēmums, ko jūs dariesiet. Vai jūs varēsiet izdarīt pareizo izvēli, ja jūs lūgsiet Dievam palīdzību? Jā, tiklīdz jūs tiekat kārdināts, lūdziet, un viņš sūtīs eņģeļus, lai jums palīdzētu. Ziniet, ik reizi, kad jūrnieki dodas jūrā, jūs zinat, kas viņiem ir līdzi? Tā ir svilpe, un jūs zinat, kāpēc? Ja jūrniekiem būtu jāpamet kuģis nakts laikā, un ja viņiem būtu cits jāatrod, un ja glābšanas laiva viņus meklētu, viņi varētu nosūtīt briesmu signālu. Viņi mēdza lietot šīs skaļās svilpes, lai viņi taptu uzņemti glābšanas laivās. Jūs svilpjat un tiek nosūtīta palīdzība. Arī lidmašīnās, kad jūs lidojat, tur atrodas glābšanas vestes, un katrai no tām ir svilpe. Ja gadījumā lidmašīna nolaiž ūdenī, cilvēki var svilpt, viņi var sapeldēt kopā un viens otru atrast tumsā. Kas ir mūsu svilpe? Tā ir lūgšana. Kad vien mēs esam nepatikšanās, kad esam kārdināti, mums ir iespēja lūgt, un Dievs uzreiz jums sūtīs savu palīdzību. Kāds būs Sātana galējais sods? Vēlnu, kas viņus pievīla, iemet uguns un cēra jūrā. Vēlns vēlējās būt Dievs, bet viņš nonāks uguns jūrā. Bībele saka Mateja 25:41, ejiet nost no manis jūs nolādētie mūžīgā ugunī, kas sataisīta vēlnam un kam? Sātana eņģeļiem. Vai Dievs vēlas, lai arī jūs tiktu iznīcināti ēlas ugunīs? Nē, bet kam tad ir sagatavots šīs ēlas ugunis? Vēlnam un viņa eņģeļiem. Bet ja jūs izvēlaties Dievu atraidīt, viņš dod jums brīvību teikt viņam nē. Jūs varat izvēlēties viņu mīlēt, vai arī jūs varat izvēlēties sevi mīlēt vispirms. Redziet, vēlns ir perfekts ļaunumā, bet Dievs ir perfekts labajā. Sātans ir perfekts egoists, bet Jēzus ir perfekta mīlestība. Nav tā, ka Dievs būtu radījis ļaunumu, Dievs ir gaisma. Kas notiek, kad jūs paņemat prom gaismu? Ko jūs iegūstat? Tumsu. Kas notiek, kad jūs paņemat prom siltumu? Augstums.
Nav tā, ka Dievs būtu izveidojis sātanu, bet kad jūs atsakaties no Dieva gaismas, jūs nokļūstat tumsā. Kad jūs atsakaties no Dieva siltuma, jūs attopaties augstumā. Kad jūs atsakaties no Dieva mīlestības, jūs paliekat egoismā uz sevi. Bet Dievs vēlas pasargāt jūs no vēlna, Viņš vēlas pasargāt tevi no grēka. Viss, kas tev ir jādara, ir jāizvēlas viņu ielūgt savā sirdī. Citādi sātans tiks iznīcināts. Par to varat lasīt Ecehēla 28. nodaļā. Es likšu izšauties ugunī no tevis paša, kas tevi aprija, un daru tevi par pelniem. Tu esi pagalam uz visiem laikiem. Bet līdz tam brīdim, kad Jēzus nāks un vēlns tiks iznīcināts, kā mēs varam būt pasargāti no vēlna? Atbildi ir: bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāties vēlna viltībām. Viltībām tas ir sātana trikiem. Un ko mēs vēl darām? Ir teikts, ņemiet gara zobenu, tas ir Dieva vārdu. Man ir nepieciešams brīvprātīgais. Iepriekšējā reizē bija meitenes, tagad izvēlēsimies puišus. Tā, ļaujiet man paskatīties. Jaunais cilvēks tur. Labi, nāciet abi uz šajieni. Jā, jūs abi divi. Vai jūs esat radinieki? Kādi ir jūsu vārdi? Jozo un Benžamins. Kā mēs cīnāmies ar vēlnu? Benžamin, tas ir tev, paturi šo uz sekundi. Man jāpārbauda kapteiņa klājas. Šis ir Goliāta zobens. Tas ir diezgan iespaidīgs zobens, vai ne? Es uzmanīgs. Nesasit skatuvu ar to, tas ir ass. Es nevaru jums atļaut šos ņemt uz mājām. Mamma un tētis varētu man to neļaut. Bībele saka, ka Dieva vārds ir ātrs un spēcīgs un asāks nekā jebkurš apusē griezīgs zobens. Atklāsmes grāmatā Jēzus parādās ar zobenu, kas ir viņa mutē. Vai Jēzum patiesi ir zobens mutē? Tas ir simbols kam? Dieva vārdam. Kāpēc Bībele ir salīdzināta ar apusē griezīgu zobenu? Jūs zināt, ka Bībele ir veidota un tajā ir likumi un pravieši, Dieva baušļi un Jēzus liecība. Tur ir divi liecinieki. Kad jūs tiekat vēlna kārdināts, kā jūs varat uzvarēt šīs vēlna kārdināšanas? Kā Jēzus cīnījās ar vēlna kārdināšanām? Ko tad viņš teica? Kas tur ir rakstīts uz ekrāna? Stāv rakstīts. Visas 3 reizes Jēzus atsaucās uz Dieva vārdu. Jūs varat pretoties vēlnam, prasiet pēc Dieva apsolījumiem. Jūs varat prasīt no Dieva spēku, kad vēlns jūs kārdina. Ja jūs turat Dieva vārdu savā sirdī, tas kļūst par ieroci, lai cīnītos pret ienaidnieku. Vai jūs jūtaties mazliet drošāk pret vēlnu, kad jums ir kaut kas tāds? Ko mēs darām ar zobenu, kad mēs tiekam kārdināti? Tieši tā, nocērtam čūskas galvu. Es jums ļaušu šos paturēt, un tad jūs dosieties uz savu sēdvietu. Jūs varat tos paturēt, kamēr sēžat, bet es jums nevaru ļaut tos paņemt uz mājām. Citādi man varētu būt kādas nepatikšanas. Tātad, kā mēs cīnāmies pret vēlnu? Tas bija mūsu šīs dienas lasījums, ar ko mēs sākām. Tad nu padodieties Dievam, stājieties pretim vēlnam, un viņš bēgs no jums. Kad Jēzus stājās pretī, tad vēlns mūk. Tuvojieties Dievam, tad viņš tuvosies jums. Es atceros, ka pirms vairākiem gadiem dzirdēju, ka kāda laiva burāja Dienvidāfrikas dienvidaustrumu krastā. Sludinātājs Ross ir no Dienvidāfrikas. Un tur ir daudz haizivju, lielas baltās haizivis. Viņi būros aizved cilvēkus un ļauj viņiem barot haizivis, bet šīs laivas motors pārstāja darboties. Un visa ģimene un pāris draugi bija izbraukuši ar šo laivu, un viņi bija gandrīz 25 km no krasta mēģinot makšķerēt. Iekšējais motors sabojājās, un tad viņi gribēja pielikt ārējo motoru, bet arī tas beidz darboties. Un viņi bija iestrēguši, radio arī bija pārstājas darboties. Neviens nezināja, kur viņi ir. Pēc dienas arī laika apstākļi izmainījās, un ūdens sāk apludināt laivu. Laivā sāk krāties ūdens, un laiva tika pārpludināta ar ūdeni, un tā apgāzās. Un likās, ka visi noslīgs, tāpēc, ka tajā okeāna daļā ūdens bija augsts. Pēc diennakts pavadītas ūdenī viens cilvēks noslīka. Tur bija arī kāda meitene vārdā Evanģī. Viņai bija 17 gadi, un viņa teica, mūsu vienīgā cerība ir peldēt pēc palīdzības. Viņa bija peldēšanas komandas locekle un ļoti laba peldētāja. Pēc saules viņa varēja noteikt, uz kuru pusi ir krasts, un viņa sāka peldēt. Un viņa peldēja un pieprasīja apsolījumu Bībelē. Tas bija apsolījums, kas saka, ka tu iesi caur ūdeņiem, es būšu pie tevis. Viņa peldēja.
Bet tad viņi ieraudzīja haizivis. Viņa zināja, kas ir haizivis. Tur bija haizivju ļoti daudz, un tās sāka viņai riņķot apkārt, bet viņa lūdza: Kungs, tu teici, kad es iešu caur ūdeņiem, tu būsi pie manis. Haizivis vēl vairāk savācās kopā, viņa jau bija peldējusi vairākas stundas. Gal galā viņa sāka lūgt: Kungs, neļauj man nomirt lēnām, neļauj viņām man nokost roku un tad kāju, ļauj man nomirt ātri, bet viņa turpināja peldēt un turpināja prasīt pēc apsolījuma, kad es iešu caur ūdeņiem, tu būsi pie manis. Un tad viņa pamanīja, ka viena haizivs peld uz viņas pusi, un ka tā taisījās uzbrukt, bet te pēkšņi no kurienes piepeldēja delfīns un uztriecās virsū haizivī, un vēl kāda haizivs piepeldēja, bet uzradās vēl viens delfīns un uztriecās tai, un tad šī meitene paģība. Nākamais, ko šī meitene atskārta, bija krasta apsardzes kuģis. Viņa viņu savāca un atklāja, ka 2 delfīni viņu bija turējuši virs ūdens, aizsargājot viņu, un viņi bija tam liecinieki. Viņa viņu izglāba un atklāja, ka viņa bija nopeldējusi 80 km brīdī, kad viņi viņu savāca. Krasta apsardze devās arī pie pārējiem un izglāba tos. Kā viņa cīnījās pret velnu? Viņa lūdza pēc Dieva apsolījuma. Un tas nenozīmē, ka mēs nesaskarsimies ar kārdinājumiem vai grūtībām, bet kad mēs esam nepatikšanās un ja nākam pie Jēzus, vai viņš ļaus, vēlnam mūs sāpināt. Mēs varam tapt kārdināti vai pārbaudīt kā iebas, bet ja uzticamies Dievam, viņš izglābs jūs tagad un viņš jūs paglābs mūžībai. Velns ir kā čūska, un Bībele saka, ka viņš ir kā skorpions vai kā lauva. Viņš ir ļauns, viņš vēlas jūs iznīcināt. Bet jūsu vienīgā drošība ir ielikt savu dzīvi Dieva rokās, un Jēzus parūpēsies par jums. Tāpēc mans jautājums jums ir: jums tieši tagad ir šī iespēja. Vai jūs vēlaties sekot Jēzum un aplikt viņa bruņas un būt pasargātiem no pūķa? Vai jūs esat gatavi pieņemt Jēzus upuru un viņa asins, lai pasargātu sevi no grēka indes un nomazgātu visus jūsu grēkus? Vai jūs to vēlties? Dieva eņģeļi nometnē apsargā tos, kas viņam kalpo. Cik daudz no jums gribētu, lai Dieva eņģeļi aizsargā tevi no velna un viņa eņģeļiem?